Let's kick some zombie ass. Ļoti patīk. Smieklīgi un bailīgi. Būs ļoti veseli. Ļoti panorēlis, prikoļni filmi, pasmiecam, možno. Možno pasmotrēt daži ne vien raz. Wait, you're the stripper! Cocktail waitress. Filma bija interesanta, jautra, plaša. Smieklīga. Well, you're stop agitating them. What, any new profile pic? Pašu par to, ka bija komēdija un visa, nebija tāda bija, kad bija garlaicīga. Svaigi bija kaut kas, svaigi kaut kas notika. Ļoti labi filma. Labi jautri. Jā. You made a bomb? What are you, the Taliban? Jā, tie ļoti smieklīgi filma, un es ieteiktu, lai pilnīgi daudz aiziet uz šo filmu, jo daudziem varētu patikt. We're fine! Everything's under control! A Scout's Guide to the Zombie Apocalypse.